Mēs turpināsim par ticību, un es domāju, ka man ļoti patīk tas vārds, es bieži viņu pieminu. Katrs ticīgais savā ticībā dzīvos. Tu vari paskatīties pats uz savu dzīvi un ieraudzīt, kāda ir tava ticība. Cik tu esi attīstījies, ko tu esi izdarījis savā dzīvē, ko tu esi paņēmis, darbojies, virzījies, un tu tagad redzi savu rezultātu, kur tu atrodies. Ja, kāds ticībā ir izveidojis biznesu savu, kāds ticībā ir izveidojis mājas grupu, kāds savā ticībā ir sevi veidojis, ja? Kāds savā ticībā, pielietojot ticību, ir kaut ko sasniedzis. Ja? Un tur paskatīties, ko tu pats personīgi sasniedzi savā ticībā. Tur tiek mācītāji, es neko neesmu sasniedzis. Brīnišķīgi, tev būs iespēja šī gadā kaut ko sasniegt. Labāk vēlāk nekā nekad, amen. Un, ziniet, šitās stundas tas virziens būs apmēram tāds, ka tava ticība runā. Un tu vari satikties ar cilvēku un paklausīties, par ko viņš runā, tam viņš arī tic. Ja? Tas ir svarīgi, un ir viena laba rakstuvieta, ja, kur es ieraudzīju, un es viņu bišķīt pacitēšu. Ir 2. Korintiešiem 4:13. Un tur ir rakstīts, bet mums ir tas pats ticības gars, kā ir rakstīts, es ticēju, tāpēc es runāju. Es ticēju, tāpēc es runāju. Šodien jautājums ir tāds, kam tu šodien tici? Tam, kam tu tici, par to tu arī runā. Un to ir tiešām svarīgi saprast. Tu vari pateikt, es ticēju, un tāpēc es arī runāju. Iedomājieties, man vispārībā šeit notiek šī mūsu laikā, šinos 2 mēnešos, ticība notiek. Mana sieva dzied, ņemās tur. Es citreiz, kad klausos, es kabinetā sēžu, viņa blakus istabā tur dzied, zāģē. Man pat ir, viņai ir tur tādas lietas priekšā. Viņa nopirka kursu, pa 120 eiro, ja? Vairāk, pa 150, es nezinu cik. Un tur ir tāds kurs, kur apmāca tos, kas tikko māca dziedāt. Planšetniekā viņu. Un tur pat viena dziesma, man nekas patīk. Tur kaut kas notiek, ja? Un kaut kāds tam līdzīgāks. Man no sākuma viņš tracināja, citas man nevisai patīk, bet tas gabals šis tāds un tāds baigi foršais tāds, man aš patīk, ja? Bet es viņai neteicu, viņa vienkārši nezinu. Un es iepriekš saņēmu, es zinu, ka Naģa tur ir televīzijā, TV, viņai tur ir jādarbo, ko es pats saņēmu no Dieva. Un es no Dieva nesaņēmu, ka viņa ir pa dziedāšanu. Man tur ir kāda dziedāšana? Televīzija, sports, bībeles skola, te vēl visu kaut ko, vēl dziedāšana. Ko vēl? Vēl par skursteņu slauči tikai jāpaliek, un tad ir pilns komplekts, ja? Zin kā? Un tad agri vai vēl rodās tas jautājums, jo tu cilvēkam vairāk krauj, jo viņš vairāk var panest. Un tad tu skaties, draudzē, kāds vispār neko nenes, kāds ir apkrauts no galvas līdz kājām, tikai 2 acis un nagi ārā spīd, un viss, un vairāk neko nevar redzēt, saproti? Un stiep, un vēl kaut ko uzkrauj, ja? Kāds sēž mierīgi, viņam vispārībā nekas. Un vakar es te nonācu, Naģa te dziedāja, tā kā viņa dziedāja, un svaidījums atnāca, un es sajūtu, un izrādās, Dievam patīk, kā viņa te māžojā, kā viņa te slavēja, kā viņa te darbojās. Un es domāju, ja Dievam patīk, tad es neko jau nevaru teikt, klausies, man jau jāpaklusē, savādāk dabūšu es vēl taisno no Dieva. Teiks, labi, kungs, lai māžojas, lai nepārāk traki. Tāpēc ticība runā un ticība dara. Un ziniet, ko es jums gribu pateikt? Pierakstiet sev rakstu vietu un iemācieties viņu no galvas mācību skolā visi tie, kas tiešā ēterā arī.
Marka 11:23. Jā, starp citu, bija baigais efekts uz šitā mikrofona. Tā kā viņi runāja. Jo efekts jāsaregulē tikai tad, kad viņi dzied. Nevis tā, ka viņi runā. Jo viņi runāja un tur tā atbalsojās. Es 3 reizes rakstīju tieši ētrā. Lūdzu, izdaries kaut ko. Tas ir Edgar pusķieģelis tavā lauciņā. Skatieties, Marka 11:23. Kas sacīs šim kalnam, celies un meties jūrā un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, ka notiks, ko viņš saka, tad viņam tas notiks. Un tas ir jebkuram, dārgie draugi, pat jebkuram, pat cilvēkam, kurš netic un nesaprot, kā tas darbojās. Jēzus teica, jo patiesi es jums saku, ja Jēzus teica, patiesi es jums saku, tad tas tā arī ir. Pieņemiet to lūdzu. Ja kas šim kalnam sacīs, celies un meties jūrā, tā tad jebkāda problēma, jeb par ko tu lūdz, dažādas situācijas. Ja tu nešaubīsies sirdī, bet ticēsi, ka notiks, tad tev tas notiks. Tu nevari pieļaut šaubas savā dzīvē. Ja tu šaubies, tev nenotiks. Lūdzu, paņemiet to, tā ir atslēga visam, kas ar tevi notiek. Šaubas, tas ir velns. Ja velnam sanāk tevi izšaubīt, viss vari nelūgt vispār. Nav jēgas nekādas. Ar šaubām jātiek galā. Cīņa pret šaubām. Šaubas ir velna ierocis, lai tu nesaņemtu atbildi no Dieva. Ja tu pats šaubies, tad zini, atbildes no Dieva nebūs. Jo to pats Jēzus saka. Kuram šeit draudzē un tiešā ētrā tu vari plusiņu atzīmēt tagad tiešā ētrā. Var pierakstīt tur malā. Nevis šitanī telegramā, bet tiešajā ētrā. Var pierakstīt. Vai tu šaubies vai nē? Tas, kas šaubās, tas nesaņem atbildi. Pierakstis, un lai mēs redzam, ka tu ar mums kopā klausies. Lai nav tā, kad ieraksts paiet, atkal sākās dzīve, un atkal tu sūdzies un zvani un šaubies un baļojies. Lūdzu pierakst, es nešaubīšos. Katrs, kas ir tiešajā ēterā, ieraksta, es nešaubīšos. Ja? Jēzus ir autoritāte vai nav? Kuram šeit ir Jēzus autoritāte? Visiem ir? Ir, jā. Skaties, Jēzus teica, ja tu nešaubīsies savā sirdī, bet ticēsi, ka notiks, tad tev tas notiks. Vēl viena patiesība, ko es gribu, lai tu sev pieraksti. Ticība, kas ir klusumā, kas klusē, viņa parasti nomirst. Viņa nav dzīva. Vēl vienu jaunu atklāsim. Ticība dzīvo caur tavu muti. Ticība dzīvo caur tavu muti. Par ko tu runā, tam tu arī tici. Es atceros, Dievs man savā laikā, jau sen labu laikā apakaļ viņš man atvēra. Kā cilvēks dzīvo, tā viņš runā. Kā viņš runā, tādi arī ir rezultāti. Ja tavā dzīvē nekā nav, tad tas ir tavas ticības rezultāts un tavas mutes augļu rezultāts.
Tu zini, ka tava runa un tava mute veido apstākļus ap tevi. Ja tu šodien esi tādos briesmīgos apstākļos, kaut kādos, tad tie apstākļi ir pateicoties tavai mutei. To, ko tu esi sarunājis savā dzīvē. Tas tev arī ir. Halleluja. Un es gribētu, lai jūs izprastu vienu domu. Tavs prāts var ražot domas. Tavs prāts var pieņemt domas. Dažādas, ja? Bet tikai tava mute atvērs durvis. Atcerieties vārdu, kad no savas mutes augļiem tu tapsi tiesāts vai attaisnots. Ot visu, ko tu runā, to tu arī saņem. Un ja tu šodien dzīvo tādos apstākļos nevisai, tad tas viss ir pateicoties tavai mutei. Vai nu tu runā šaubas un negatīvismu, vai nu tu runā Dievu vārdu apsolījums un piedzīvo Dievu slavu savā dzīvē. Un ir vēl viena lieta, ko es redzu, kas pie mums ir draudzē un dažiem pat līderiem ļoti izteikts. Man pat pēdējā laikā nācies ir kādiem pateikt, ja, lai viņi iemācās runāt. Ziniet, ticība nav. Dievs dari tu. Ziniet, ticāt cilvēks. Ja tas ir Dieva prāts, tad lai notiek Dieva prāts. Kāds tad ir tas Dieva prāts? Dievs darīs. Ja, lai Dievs dara. Nē. Ticība ir. Dievs teica, es pieņemu to vārdu, stāvu uz tā vārda, runāju to vārdu un rīkojos pēc tā vārda. Jo ticība bez darbiem ir mirusi. Ir vēl tāds, abaļšēņie, tāds māns apmāns. Ja Dievs gribēs, tad viņš darīs. Kā tad? Ja Dievs gribēs, tad viņš darīs. Nekā nebija. Dievs jau viss sen ir izdarījis. Tagad tev ir jāgrib, pašam jāiet un jādara. Jo, ja tu nedarīsi, tad nekas nebūs. Naģi par dziedātāju nekļūs, ja viņi nemācīsies dziedāt, vai ne? Neviens par evaņģēlistu nekļūs, ja nesāks iet klāt pie cilvēkiem, vai ne? Tāpēc gribi sludināt evaņģēliju. Ej pie cilvēkiem. Tur nav teikts, ja tu gribi sludināt evaņģēliju, ej uz mežu runā kokiem. Nē, draugs. Ej pie cilvēkiem un runā cilvēkiem. Iežēlojies par viņiem. Vai ne? Es nevaru iet liecināt, man nav kam runāt. Aizbrauc uz Rīgu, uz autoostu ieraudzīs, ar ko var parunāt. Tur daudz ir. Es nebraucu uz autoostu, es pa apvedu ceļu braucu uz Rīgu. Nekas, iebrauc Rīgā, kur ieraudzīs cilvēks, tur klāt runāt. Galvenais no mašīnas vajag izkāpt. Halleluja. Tāpēc, dargie, un rekur vēl viens ieteikums. Ja tu runā, man nekad nesanāks, es vienmēr slimoju, mums nekad nepietiek. Tu ne tikai apraksti, kāda situācija būs, tu vēl nostiprini, lai tā situācija tev tieši tāda arī ir tavā dzīvē. Vai ne? Tā ir? Un paskaties, kurā vietā tu atrodies uz doto momentu, savos apstākļos. Kādi tev ir apstākļi?
Ja tu tur esi viņos pa vidu, tas ir tavs ticības auglis. Ja tev mājās tāda situācija, kāda tev tur ir ar mammu mājās, tas ir tavs ticības auglis. Tas ir tavs ticības rezultāts. Saprotiet? Bet man, piemēram, ir ticības rezultāts. Vienā labā mājā ir izveidojies apaļais galvs manas ticības rezultātā. Manas ticības rezultātā ar lieliem pūliņiem beidzot māja ir sākus kārtoties. Manas ticības rezultātā. Manas ticības rezultātā dažam labam darbs ir uzradies. Viņš strādā. Manas ticības rezultātā. Manas ticības rezultātā kāds biznes ir izveidojis. Manas ticības rezultātā es ticēju, ka viņam būs. Viņam ir tagad. Viņam teikt ir cits ticības rezultāts. Viņam ir jābūt ticības rezultātam līdz draudzēji atbraukt. Saproti? Tas ir ticības rezultāts. Amen. Ticība bez darbiem ir mirusi. Kā apaļais galds parādījās mājā. Ja es nebūtu gājis, kāpājis, runājis, ņēmis, darbojies, nebūtu tas apaļais galds. Tu ej, visu, ko tu dari patstāvīgi, sistemātiski, tev ir kārtība. Beigās tas izveidojās. Vai ne? Un ja atnāks jauni cilvēki, kuriem arī ir tādas nesakārtotības, ja tu sapratīs, kā tas ir, ieraudzījis problēmu, palīdzēs tam cilvēkam, runās, uzņemsies atbildīgi, palīdzēs, runās, tas ieiesies un pēc kāda laika tu skatīsies, wow, viņš dara tā. Tā tad ir jābūt patstāvībai. Vai ne? Tāpēc ir ļoti svarīgi, ja, ka tu runā nevis. Man nekad nesanāk. Es nevaru. Zini, kā ticība saka? Ticība saka, Dievs ir ar mani šodien. Ja Dievs ir ar mani, kas var būt pret mani? Ticība saka, Dievs mani māca un ceļ. Kad es sāku darīt, kā Dievs man māca, man viss izdodās. Ticība to saka. Dievs ir mans avots. Viņš ir mans apgādnieks. Es eju no spēku uz spēku, to ticība saka. Saprotiet? Tātad ticība saka to, uz kurien tu esi pieņēmis lēmumu iet. Ticība ir tā, kas apliecina Dievu vārdu. Un tas ir tavs lēmums. Ticība ir lēmums. Es pieņemu lēmumu ticēt. Jā, es varbūt neticu ļoti daudz, bet es sāku ticēt no tā mazumiņa, kas man ir. Un ja es esmu pastāvīgs tādā mazumā, tad ko Dieva vārds saka? Ja tu esi uzticīgs mazumā, Dievs tev pacels par lielumu, tev būs vairāk. Viss sākās no mazumiņa. Tāpēc ir arī rakstos rakstīts, ka ja tavu ticība ir kā sinepju graudiņš, tad viss notiks. Un sinepju graudiņš ir pats mazākais no visiem graudiem. Ticība nesākās ar lielumu, viņa sākās no mazumiņa. Un tad pieaug. Un es vēl vienu līdzību ieraudzīju. Kad mēs atvērām draudzi, kad mēs sākām šeit darboties, es biju tā pieēdies ar Dievu vārdu, ka man ticība pārspēja visu. Es varēju iet un darīt tādus lielus projektus un visu kaut ko darīt, un citreiz skatījos, kā draudz reaģēja, un redzēju starpību. Kāda ir starpība? Ja tev ir ticība tāda, draudzē cilvēciņiem šitāda. Viņš nevar pat iedomāties. Tagad viena daļa no cilvēkiem ir jau paaugusies, un tad kopā mums ir jāspēr šis solis. Un nāks nākošie, un atkal viņiem būs maz ticība, viņi pa bišķiņam ies, jūs viņiem palīdzēsiet. Un tādā veidā, no ticības ticībā, no ticības ticībā. Tas ir tā kā mehānisms tāds, kas iet un aug. Un aug. Es augu savā ticībā. Tagad vadītāji, kalpotāji, tie, kas agrāk neko neticēja, nu jau daudz vairāk tic, viņi atkal savā, un tie, kas vispār nekā nav, sākās no nulles. Un tā katrs savā ticības asē iet un attīstās un uz augšu.
Un tas ir katram. Galvenais, lai nav, ka kāds stāv uz vietas visu laiku un krīt vēl zemāk. Ticība, tas ir progress. Tas nav regress, tas ir progress. No ticības ticībā. Saprotam? Draugs, nofiksē to līmeni, kurā tu tagad atrodies un sāc iet ticības ceļu. Ņem vārdu, apliecini, lūdzies, sēj uz tā vārda. Sēj dzīvē, sēj lūkšanās. Ticība, tas ir progress. Man vislabākais progress patīk. Kurš atcerās veļas mašīnu Rīga 13? Un paskaties tagad, kādas veļas mašīnas ir. Iedomājies, ja tagad būtu tādas Rīga 13. Un galvenais, lai tava ticība nav Rīga 13. Kāda bija 10 gadu atpakaļ, tāda šodien. Mēs tur nesen gājām skatīties trauku mazgājumu mašīnu. Krievu laikā es nezinu, varbūt, ka arī tāda bija, bet es neatceros. Bet es paskatījos, kādas ir veļas mašīnas. Es atceros, vēl māmīte bija dzīve, es nopirku veļas mašīnu. Viņa ir diezgan laba. Bet, kad es šodien paskatījos, kādas ir veļas mašīnas un salīdzināju tā iekšēji domās ar to, kāda man bija tad, kad 6 gadu apakaļ es viņu nopirku, tad mums ir Rīga 13. 6 gadi tikai pagājuši. Es redzēju, kad ir veļas mašīna pa 300 eiro un ir veļas mašīna pa 1500 eiro. Jautājums, kāpēc? Tu uzdod sev, vai tava ticība nav visu laiku Rīga 13? Kā viņa attīstās? Gads pagāja. Tu pieaug ticībā, ja paliki turpatās. Atkal gads pagāja. Tu ticībā pieaug, ja noslīdēji zemāk vēl pa 2 gadiem. Tavu ticība attīstās. Pierakst sev Jēkaba vēstuli 2:17. Es domāju, ka šitas būs daudz atklāsmes labas. Ticība bez darbiem ir mirusi. Tāpat arī ticība, ja tai nav darbu, tā pati par sevi ir nedzīva. Ja tev nav ticības darbu, tu neesi dzīvs. Tu esi nedzīvs. Tu esi mironis. Un tad tu vari redzēt, ka tu gadu nodzīvo, un kur tu biji, tur tu arī esi. Kāpēc? Tāpēc, ka bez darbiem ticība ir nedzīva. Un šeit noslēpums ir ne tajā, kad ticība ir tikai vārdi. Ja? Šeit runa ir tajā. Tevi māca, tev kaut ko saka, kas tev jādara. Ticība pirmām kārtām ir paklausība. Ja tev saka kaut ko darīt, un tu to nedari, un tu sevišķi redzu dažiem kalpotājiem, saka, darbs ar kladi, un tu to nedari. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tu savā ticībā esi apstājies. Tu neej uz priekšu, tu degradē. Un rezultātā tev būs štoperis, un tu pazaudēsi ticību. Un tālāk tu pāries tikai uz savām piepūlēm, uz to, ko tu vari, kur tu pieliec piepūli. Tāpēc, ka ticības pamatprincipus Dievs atver tev, kad tu darbojies tajā. Dievs neatver tā, ka tu neklausi un neko nedari. Tev drīzāk nebūs nevienas atbildes no Dieva. Ticība tā ir paklausība. Un tagad es varu ar sevīm salīdzināt. Es jums pateikšu. Es ilgu laiku neklausīju sievai, negāju uz treniņiem, neko domāju, gan tāpat būs labi. Un vienreiz aizgāju, nedēļu negāju. Tagad sāk iet, un vienu dienu aizvakar neaizgāju. Un es nevarēju paiet. Un vakar pēc visām stundām es aizgāju trenēties, mēs patrenējāmies.
Un man palika labāk. No rīta es jau varu daudz vairāk nostāvēt. Un arī tagad es varu daudz vairāk nostāvēt. Tā es stundu nevarēju, es 10 minūtes nevarēju nostāvēt. Un ziniet, ko es jums gribu pateikt? Ja tu netrenējies, ja tu neklausies, jau cauri ir ar tevīm. Var dzīvot uz vienām zālēm tikai. Un tad skatieties, ticība, kas ir ticība un kas ir paklausība? Paklausība ir tavas ticības muskuļi. Un ja tev muskuļi nav attīstīti, kas tu esi? Distrofiķis, slabaks tu esi, tu neko nevari. Paklausība ir ticības muskuļi. Nav paklausības, ticība nestrādā. Un tas ir jāiegaumē katram. Jebkuram kalpotājam. Lienei, paklausība ir ticības muskuļi. Nav paklausības, nav darbības. Ievai, Ilmāram, Iraīdai, Virgai, visiem šeit. Pat Edgaram, jebkuram. Ja tev nav paklausības, tavu ticība ir nulles vērtība viņai ir. Kas tālāk notiek, kad tev ir nulles vērtība? Tu visu velc ar savu spēku, savu pašu spēku. Tad tu kurni, tad tu no pretīm, tad tev viss tracina, tad tu neko nevar izdarīt, tad tev viss pie brošas, ko man te prasa, ko man te liek. Ja tu neesi paklausīgs, tavu ticība nulle. Tu arī attīstīt neko nevari. Tad ir slinkais kūtrais un viss pārējais nāk. Ja nav paklausība cauri, tu vari būt draudzē, tu vari saukt sev par ticīgu cilvēku, bet rezultāti tev ir nulle rezultātā. Vēl viena lieta. Ja cilvēks saka, es ticu, bet neko nemaina savā dzīvē, tā ir sēkla, kas ir iestādīta zemē, bet viņa neatverās tādā zemē. Viņa nenomirst priekš sevis. Viņa neizaug, neizdīkst. Ja cilvēks saka, es ticu, bet neko nemaina savā dzīvē, viņš paliek neauglīgs. Dievs nepavelti radīja cilvēku ar izvēli. Mums ir izvēle palikt neauglīgam. Ziniet, veco labo teicienu. Могу копать, могу и не копать. Вот когда ты не копаешь, tu paliec pa nulli. Ticībai vienmēr ir jāspēr solis. Ticība spēr soli. Ja kāds tev apvainoja un tev sāp, tu ej un piedod. Un ja tev mācītājs taisnība acīs pateica un tev tas tā nepatika, piedod viņam. Un pasaka vēl kaut ko, man pamaz ir. Vajag vairāk. Halleluja. Tev gribās sagrēkot, tu atsakies no grēka pat tad, kad tu gribi grēkot. Nu, bet tad jau man jāiet pret sevi. Protams, tu ej pret savu veco cilvēku. Kristus pieaug, tavs vecais cilvēks iet mazumā. Es gribu atnākt no skolas mājās, nenovilkt zābaks un pat taisno ienest savā istabā. Protams, tu tā vari darīt. Pēc tam mazgās visas istabas, nekāda problēma. Man šonedēļ nav jāmazgā. Būs izņēmuma kārtā. Halleluja. Ja? Mums tur bija nesen gadījums. Mēs zinām, ka Edgars savā istabā dzīvo viens, kopā ar mazo brālīti. Izrādās, ka viņš mānījās. Viņam tik daudz krūzītes istabā, ka domā, bāc, tusiņš bija jauniešu 2. mājas grupa. 3 krūzītes, bļodiņas tur kaut kādas. Gultās droši vien lūdzās par atbrīvošanu kādam. Viņš bija pa gaisu. Izrādās neko Edgars viens. Halleluja.
Viņš jau saproties klusē, nevienam nesaka, viņam vēl 3 nāk, viņi lūdzās tur paklusām mājās. Halleluja. Forši, vai ne? Paklausība ir ticības muskuļi. Tas nenozīmē, ka ienāca tāds muskuļainais Švarcnegers. Edgars Ozoliņš. Viņš ir bērziņš. Slava Dievam. Ticība, ko dara? Ja prāts skaita un saka, nē, man vairāk nebūs. Ticība saka, dod, būs. Kā dod? Ot tā. Tu kalpo pat tad, ja tev neviens neaplaudē. Dievs skatās, ko tu dari uz tavu darbību. Ticība spēr soli. Pēters Laiva arī varēja teikt. Dievs, ja tu jūrā uz viļņiem uztaisīsi asfaltu, tad es izkāpšu ārā un iešu pie tevis. Bez problēmām. Jēzus ieraudzīja Pēteri un teica, nāc šurp, un tu taču ūdens, es nogrimšu. Jēzu, tu taču visvarenais Dievs, es saku vārdu, lai top asfalts, un es eju pie tevis. Nekā nebija. Viņam vajadzēja izkāpt un iet un skatīties uz Jēzu. Viņš pa ceļam paskatījās uz viļņiem un sāk slīgt. Zini, kā tas ir? Ka tev mamma mājās troksni taisa. Kamēr tu skaties uz Jēzu normāli, kā uz mammu paskatījies, jo, kas notiek. Vai ne? Здравствуй, ужас, tas ir vienkārši vēl viegli teikt. Uz Jēzu jāskatās ir. Un tā, kad tu ej ticībā, tu dari un paļaujies tikai uz Dievu un saka, Bāc, kungs, nezinu, kas te iznāks, bet es eju un daru, tad tādā momentā Dievs ienāk tavā dzīvē ar spēku. Zini, uz kādu ticību Dievs atbild? Uz to ticību, kura kustās, kura virzās. Dievs neatnāk uz ticību, kur sēž mājās un gaida, kad grēcinieki štābeļiem nāks pie tavām durvīm. Un tu tikai teiksi, uz grēku nožēlu ras, lūk par dziedināšanu 2. Uz grēku nožēlu ras? Nē. Ticība iet un dara. Dievs atbild uz ticību, kas kustās. Tā kā, dargie draugi, es domāju, ka tev pa šitām 2 stundām būs pilnīgi sapratni, kas tev ir jādara un kur tev ir jāiet. Un kā tev ir jālūdz, un kāpēc tev ir jālas Dievvārds, un kāpēc tev ir jāapliecina vārds, un kāpēc tev ir jāsēj. Un kāpēc tev ir jātic, un kāpēc tev vēl vienreiz mācekļu skolu jāklausās, un vēl vienreiz, un vēl vienreiz, un vēl vienreiz, un vēl vienreiz. Kamēr tas ieies tavās smadzenēs, gribēju teikt aknās. Kamēr tas piepildīs tevi. Lai nav tā, ka tu mācīgs to noklausījies, viss ķeksīt ievilku un cauri. Mēnesis pagāja un tu neko neatceries. Tev vismaz 10 reizes jānoklausās ir, lai tas ieiet tevī, un vēl tev ir jāpieņem lēmums virzīties un darboties. Kā tad mēs piepildīsim to Dievu plānu, ja mēs nevirzīsimies? Ticība vienmēr balstās uz Dieva raksturu. Kur mums ir 11? Tūlītās. Ebrejiem 11.6. Ebrejiem 11.6.
Bet bez ticības nevar patikt, jo tam, kas pie Dieva griežas, nākas ticēt, ka viņš ir un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Ja? Kas nāk pie Dieva, tam ir jātic, ka viņš ir. Ja tu tici, ka viņš ir, tad tu jau esi uz pareizā ceļa. Un tev jāzina, ka viņš tevi atalgos, jo tu viņu meklē. Viņš jau pirms tu viņu meklē, viņš saka, es tevi atalgošu. Ticība nav tikai nosaukums, Dievs var. Dievs to var izdarīt. Dievs var. Nē. Ticība ir, Dievs ir labs, viņš ir uzticīgs. Un viņš to izdarīs. Saproti? Halleluja. Vēl vienu tādus melus es gribu atmaskot, kā velns māna cilvēku. Lielākā daļa ticīgie, viņi vienmēr saka, ka Dievs to var izdarīt. Jā, Dievs ir visuvarens, viņš visu var. Bet tik līdz iet runa, ka viņš var tev palīdzēt, tu neskāpēc netici tam. Dievs var, un ir ceļš, ka citiem, jā, tu paļaujies uz Dievu, Dievs var, viņš tev iedos, viņš tev atvers, jā, kā ar tevi. Jā. Jā, es saprotu, jā, Dievs var visu. Bet tu iekšā redzi, ka cilvēks netic, ka viņš var tieši tev palīdzēt. Kāpēc tas tā ir? Vārds tevī nedzīvo. Un tev vēl viena lieta ir jāsaprot. Kad Dievs var tev palīdzēt, tu neskaties uz sevi. Tu skaties uz Kristu. Kāpēc? Viņš tevi atpirka, tu viņam piederi. Viņš tev palīdzēs. Nevis tu pats sev palīdzēs. Viņš tev palīdzēs. Tu paļaujies uz Kristu. Un tāpēc jau ir tās attiecības vajadzīgas patstāvīgās. Ja tev ir patstāvīgas attiecības, ja tu lūdzies un jūt, kā viņš tev katru dienu piepilda, tad svaidījums, kas nonāk no augšienes, viņš tevi māca. Dieva gars tevi iekšā dod tavā būtībā izpratni, ka es esmu ar tevīm kopā. Tava sirds to jūt. Un panākama taisnība ir ar sirds ticību, nevis ar prāta gudrību. Nevis no tā, cik daudz tu zini, tev kaut ko palīdz. Tu vari zināt visu pasaules gudrību, tev attiecības ar Dievu nav, un tev nekā nebūs. Ar sirds ticību panākama taisnība, ar sirds ticību. Ar sirdi tu jūti Dievu. Nevis, jūtu skudriņas aizgāja pa kājām. Jūtu, karstums atnāca. Pēc 2 dienām, Dievs man neatbild, es Dievu nejūtu. Saproti? Ar sirdi tu veido attiecības ar Dievu. Tu vari mainīties ikdienā. Tu ticu, tu neticu. Dievs nemainās. Kāds viņš bija vakar, tāds šodien un mūžīgi mūžos. Ja tu neesi nostabilizējies Dieva vārdā, tev var nākt šaubas par dažādām lietām. Dievam nav tā, viņš ir uzticīgs līdz galam. Dievs nešaubās par savu vārdu. Svētīšu šo māsu. Nē, varbūt viņu nesvētīšu, labāk brāli svētīšu. Nē, mušu māsu tomēr. Nē, kaut ko jau svētīšu. Dievam nav tā. Viņš pateica jā un āmen. Problēma ir tevī, ja tu šaubies, ne Dievā. Ja tu izpratīsi, ka Dievs ir uzticams vienmēr tavā dzīvē līdz galam,
tad tu savā ticībā var atpūsties Dievu rokās. Viņš ir uzticīgs. Es varbūt neesmu, bet viņš ir. Amen. Jūs kaut ko saņemat priekš sevis? Ticībā. Mums ir jāiet ticībā. Tā ir prakse. Ja tu nepielieto savā dzīvē ticību, nedarbojies tajā jomā, tu esi mironis. Kā ticība darbojas tavā ikdienā? Reāls pamats, ar ko visi šeit sastopās. Katru reizi, kad ienāk bailes tevī, katru reizi, kad ienāk tevī bailes, vai vēlns tev iedod baiļu domu, pats sev pasaka, ko par to saka Dievvvārds? Tiklīdz tev ienāk bailes, jebkurā situācijā, pasaki, ko par to saka Dievvvārds, un atrod atbildi. Un tu savus domas pielīdzi nevis bailēm, bet Dievu vārdam, ko viņš saka konkrētā situācijā par tevi. Tas nozīmē, ja tev ienāk kaut kur bailes, tev ir jāmeklē Dievu vārdā, ko saka Dievu vārds par to. Tāpēc es arī saku, kāpēc ir jāpieraksta apsolījumi. Tev ir vajadzīga lūkšanu klāde. Kad tev atnāk bailes, tu atvēri klādi vaļā un ieraudzīji un nostājies vēlnam pretīm. Tā var būt lūkšana klāde vai darbs ar klādi. Es atceros, kā piemēram, ir cilvēki, kuriem es saku, vajag strādāt ar klādi. Viņš saka, jā, gribu pieaugt par jaunekli, gribu to un nestrādā ar klādi un nenāk. Un tad, kad notiek kaut kādas lietas, piemēram, ir jāatbrauc uz draudzi vai kaut kas ir jāizdara, jā? Vai piemēram, tur kādam klibo ar partneriem, vai vēl kaut kur kaut kas. Tad es, kad prasu kaut ko, tam momentā saku, man tur darba nebija, man tur tas, un man tur šitas, un man nav, un tagad man ir šitā, un tagad man ir tā, un es to nevaru. Un tu redzi, cilvēks ar klādi nestrādā, tu redzi, viņš ir pilns ar negatīvo, viņš netic nekam, vārdu neapliecina. Ticības nav, vienas atrunas. Un ko tu redzi? Pilnīga sakāve. Ar klādi vēl joprojām nestrādā. Un tad, ko var redzēt? Apstākļi visi ir vainīgi, tikai ne viņš pats. Ko tas nozīmē? Tas cilvēks ir apstājies un ir pārvērties pa mironi garīgo. Tāpēc, ka viņš neapliecina, neiet līdz galam. Un tad ir apstākļi tādi, kādi viņi ir. Un Dievs pārbauda cilvēku caur ko? Caur apstākļiem. Vai tu pielietos Dievu vārdu ies līdz galam, jeb tu sāksi atrunāties un visu atmetīsi. Un kad tu skaties uz tādu cilvēku, kuram ir sakāve dzīvē, tu redzi, viņš nestrādā ar klādi. Paklausības nav, ticība mirusi, tiņš un gatavs. Otra lieta, ticība, kā lēmums paklausīt. Mēs skatāmies uz to, ne kā tu jūties, ne kāda ir tava apstākļi. Mēs skatāmies, kā tu strādā ar vārdu savā dzīvē. Jo paklausība atver nākamo ticības līmeni. Atceries par tavu dzīvi, par savu dzīvi, par tiem apstākļiem, kuros tu atrodies, par visu to, tā ir tava atbildība. Atbilstoši tavai jebkurai situācijai, Dievs ir atvēris apsolījumus. Kā tu viņus pielieto, lai viņi īstenotos tavā dzīvē? Tas ir atkarīgs no tevis. Nevis no tā, ko tu dzirdi, bet no tā, ko tu dari. Dzirdēt ir svarīgi, tev ir jādzird, ko Dieva vārds saka, bet kā tu viņu pielieto? Ja tu pielieto, tu saņemsi uzvaru, ja tu nepielieto, tu sēdēsi sakāvē. Ticība kā darbība.
Man tas tā ir. Es vienkārši savas lietas pateikšu. Kāds ir tavs ikdienas dialogs, kā tu sarunājies ar Dievu savā dzīvē? Tavs iekšējais dialogs ar Dievu attiecībā par taviem apstākļiem, tas kļūst par tādu kā ticības valodu, kur tu sarunājies ar kungu. Un tagad, kad tu meklē kungā, tu vari domāt līdz ar domām, tu dari savas lietas, bet domā līdz, tad Dievs ar domām tev var atvērt, ko tev darīt un kā rīkoties. Jo Dievs tevi vada katru dienu, ne tikai tā, ka tu esi šeit draudzē, svētdienā uz dievkalpojumu vai uz lūkšanām. Dievs tevi vada ikdienā katru dienu. Viņš tev dod gudrību un viņš tev atver durvis, ka tu ar viņu sarunājies, tev ir laiks ar kungu. Tavai personīgai ticībai ir jāpieaug caur attiecībām ar Dievu. Tu iemācies ar viņu runāt, tu iemācies lūgt, tu iemācies viņu klausīt, dzirdēt, tu iemācies lasīt vārdu, tu iemācies viņu savā dzīvē pielietot. Tā ir tava ikdiena, ka tu ar Dievu kopā ej. Tas nav tā atnācis uz draudzi. Vai sēžu mājās, es jau viņam lūdzu, lai viņš mani vada. Es jau viņam prasu, Tev ir jādzīvo dzīvi, tu nelūdz tikai kungs dod, vadi, dod un sēdi istabā visu laiku. Kungs dod, atver un nelas par Dievu vārdu. Kungs, dziļāk man vajag, es gribu tev svētais gar sajust un nemaz uz lūkšanām nebrauc. Nu kā tu iedomājies to? Vēl vienreiz gribu atgādināt. Draudze, tā ir Kristus līgava. Dievs izvēlējās vietu. Visiem tiem, kas ir laukos ārpusē, vismaz reiz mēnesī, tiem, kas tālāk laukos, tev ir jābūt draudzē. Jo tas ir avots, kurā tu barojies. Ja tavā mājā būtu draudze, tad es brauktu pie tevīm. Iedomājies, no rīt pamodies, klauvējiens pie durvīm, vesels bars ieviļās. Čau, mēs uz draudzi, pankūkas gatavas? Halleluja, uz brokastīm. Varbūt mums vajadzētu vienreiz tā izdarīt, ne? Mums vairākas mašīnas, 3-4 tagad ir. Raz bez 15-12 pieklauvējām Jomāram pie durvīm. Sveiki! Mēs esam klāt! Halleluja! Vai ne? Ar visām kamerām, ar visu. Uzstādīja istabā vai virtuvē, kur? Vai pierādītas, piemēram, garāžā novadīt dievkalpojumu. -17 grādos. Uzreiz zinās, ka nebrauksim vairāk uz turien nekad. Tāpēc, dārgais draugs, tavs ikdienišķais dialogs ar Dievu kāds ir? Dievs ir iedibinājis draudzi. Šeit ir avots. Sasros, kā man Ilmārs teica. Viņš saka, es to esmu ievērojis. Ka mēs lūdzamies mājās, mums nav tā. Kā aizbraucam uz draudzi, wow! Un tā taču ir. Dievs šeit ir izvēlējies vietu. Tu nāc pie Dieva, nevis Dievs tev skrien pa visu Latviju pakaļ, kur tu esi palicis, halo, Amen. Ticība, kā viņa izpaužās kā darbība? Kad tu dari mazu soli, tu spēri soli to, ko tu vari izdarīt šodien. Un Dievs pievienos tev neiespējamo. Atceries, tev kārtībai jābūt. Ja tu esi draudzē, tu esi mājas grupā. Ja tu esi draudzē, tu esi mājas grupā. Ja mājas grupā kaut ko liek darīt vai vēl kaut ko, tas ir tavs aicinājums pielietot savu ticību, savu mazo solīti. Un pamazam sāksi darīt, un pēc kāda laika skaties, jau būs visiem priekšā. Halleluja. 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 Un viens no beigu lietām, ko es gribu pateikt, ticība, tā ir tava sadarbība ar debesīm. Ticība nav tukša cerība. Nu labi, ja teiks, ka tā jādara, tad tā jādara gan jau kaut kas arī sanāks.
Nē. Ticība ir attiecības ar dzīvu Dievu, kurās tu dzirdi vārdu, kas ir attiecināts uz tevi, un tu pielieto to savā dzīvē. Ja tu dzirdi vārdu, kas tev ir jādara? Tev ir jāpieņem ar sirdi. Tu pieņem ar sirdi. Pēc tam tu runā to vārdu. Pēc tam tu paklausi tam vārdam. Un tad tu redzi, kā Dievs darbojas. No trijādes piedzimst mājas grupa. Pieņem to vārdu ar sirdi. Ja dzimst mājas grupa, tātad uz mājas grupu Dievs iedos cilvēkus, pieņem to, staigā un runā. Dievs mūsu mājas grupai dod jaunus cilvēkus. Vienkārši apliecina, dari to. Ieraudzīs cilvēku, sajūtīs pamudinājumu, varbūt nesajūtīs, bet ieraudzīs cilvēku. Atceries, ar cilvēku var runāt. Tu viņam var pieiet klāt. Nesvien pakaļ suņiem, kaķiem, kas nevar parunāt. Ja Dievs ir iedevis trijādi, un trijādas pamats ir izveidoties mājas grupai, tev ir jāzina, tas ir Dieva plāns, ka mājas grupa izveidosies. Tas nozīmē, ka Dievs sūtīs tev cilvēkus ceļā. Muti viņš gan tev neatvērs, tev pašam jāsaprot, ja tu ieraugi cilvēku un tur viņi sarunājies, tev ir iespēja liecināt. Tāpēc, ka Dievam ir plāns atvest tos cilvēkus, un viņš tev dos cilvēkus ceļā. Mute pašam jāatver. Nav tā, kungs, es stāvēšu, es redzu cilvēkus un es stāvu. Ja tu man muti sāks vērt, viņi pats sāks runāt, tad es iešu klāt. Ja ne, tad ne. Muļķīgi. Un ja pat tev liekas, ja tev ir maza ticība, tad ticība ir kā sinepju graudiņš. 1 cilvēks, 2 cilvēki. Un ja mēs to katrs darīsim, tad rezultāts būs graujošs. Rezultāts būs liels. Amen.